Re, viss ēters ir te! Labrīt! Sveicināt! Tad kādus dokumentus jūs šodien, kas atrodās šajā deputātu mapītē? Jā. Jāsāk laikam ar to, ka Saeimā šodien tas patiešām ir saviļņojošs brīdis, jo tas ir demokrātijas laiks, tas ir laiks, kad ir sācies jauns sākums, jauns posms Latvijas demokrātijā. Parlamentārismā tas nozīmē, ka parlamentārisms demokrātija strādā un mums ir iespēja ievēlēt savus priekšstāvjus un tas ir tāds svinīgs un satraucošs brīdis. Un piebildīsim vēl arī to, ka pēc dažām dienām Latvijas parlamentam būs 100 gadu jubileja. Tieši tā. Saeima šogad svin savu dzimšanas dienu, tātad pirmā Saeima sanāca 1922. Gada 7. Novembrī un jā, tūlīt apritēs 100 gadi kopš pirmās Saeimas sanākšanas. Un jāsaka, ka mūsu demokrātija ir bijis pietiekami ilgs pārtraukums, taču mēs esam atjaunojuši savu valsti, mēs esam atjaunojuši demokrātiju un šo tie pirms 100 gadiem iedibināto tradīciju. Jā, bet runājot par šodienu praktiskām lietām, jā, protams, tātad katrs deputāts ierodoties šeit uzreiz saņem tādu deputāta starta komplektu, tā ir mapīte, kurā ir tādas dažādas lietas, nu pirmā jau lieta, deputāta nozīmīte, kas ir spraužama klāt pie krūts un nesājumi visu šeit. Tā ir arī ielaista parlamentēkā? Tas īsti tā nedarbojas, bet, nu, protams, jā, tas tā izskata ziņā, jā. Un, jā, tā ir viena lieta, tad arī, protams, Saeimas satversme, ka Saeimas kārtības rullis ir šajā mapītē klāt, un tāda arī, nu, praktiska informācija, tāds buklets, kur var atrast visu nepieciešamu informāciju, kā strādā balsošanas sistēma, kāda ir dokumentu aprite Saeimā, kur vērsties ir kādas neskaidrības un tā tālāk, protams, deputātu veidlapas un vēl dažādas noderīgas lietas, kas nu, deputātam sākot darbu Saeimā ir nepieciešamas. Pirms brīdiņa mēs dzirdējām, kā tika izmēģināts ērģeles un vairāk deputātu prauda pārsteigumu vai parlamentā ir ērģeles? Īsti tā skaņa patiešām ir kā ar ērģelēm, bet nu, jā, tas ir tāds mūzikas instruments, kas spēj šo skaņu dot. Jā, tā ir tāda nu, jau tradīcija, ka uz šādiem svinīgiem brīžiem, kad tiek atskaņot valsts himna, tad to izpilda dzīvajā un jā, tas ir tāds daudz svinīgāks, protams, pasākums. Kāds būs deputāti šās dienas svarīgākais uzdevums? Nu, faktiski deputātiem būs salīdzinoši gara diena, jāsaka tā, jo nu, tas pamatu uzdevums, kas ir jāizdara pirmajā Saeimas sēdē, faktiski kā darba kārtība sastādīta, ir jāievēl Saeimas prezidijas. Lūk, bet sēde sāksies ar valsts prezidenta uzrunu. Pēc tam Saeimai ir jāapstiprina balsu skaitītāju un pagaidu mandātu ētikas komisiju. Nu, tas ir tāds pats pirmais brīdis. Pēc tam mandātu komisija sanāks uz sēdi, izskatīs jautājumus, ja tādi ir, un dos ziņu Saeimai vai ir iespējams tād apstiprināt Saeimas deputātu mandātus. Tad jā, deputāti dos svinīgos vērstus vai solījumu. Tas arī ir pietiekami nu, ilgstošs process, tas aizņem zināmu laiku, jo to dara katrs viens deputāts un arī parakstās šajā te svinīgo solījumu grāmatā. Un jā, pēc tam ir balsošana, deputāti paši apstiprina savas pilnvaras. Interesants moments ir tas, ka tas notiek nu, faktiski vienreiz visa sasaukuma laikā, kad deputāti balso paceļot rokas. Jā, tas ir tāds unikāls brīdis, ko arī fotogrāfi labprāt piefiksē. Kādēļ tā? Jā, tāpēc, ka balsošanas sistēma vēl nav gatava darbam, un tāpēc notiek balsošana ar paceļot rokas. Lūk. Jā, un pēc tam faktiski jā, sākas šī procedūra, kas ir Saeimas prezidija locekļu ievēlēšana, sākot ar Saeimas priekšsēdētāju. Līdz šim brīdim Saeimas 14. Saeimas darbu vadīs līdzšanai Saeimas 13. Saeimas priekšsēdētāja. Un šī procedūra paredz prezidija locekļu ievēlēšanu ar vēlēšanu zīmēm. Tas nozīmē, balsojums ir atklāts, tātad kā katrs balsojas, tas būs zināms, bet tā ievēlēšana ir vēlēšanu zīmēm, līdz ar to tas ir pietiekami laika ietilpīgs process. Jūs kā Saeimas darbinieks, cik ilgā darbdienā esat šodien noskaņojušies? Mēs esam gatavi strādāt tik ilgi, cik nepieciešams, kā jau katru reizi, kad ir pirmā Saeimas diena absolūti.